Ir daudz domāts un runāts par sēžas muskuļiem, bet sēžas muskuļi patiesībā ir daudz vairāk nekā tikai izskats. Tie pilda stabilizējošu funkciju un amortizējošu funkciju. Jo, ja sēžas muskuls ir attīstīts, tad cilvēks balstās uz viņu tā kā uz pilvena, kad viņš sēž. Un, principā, mēs šobrīd pārāk daudz sēžam. Tāpēc es gribu parādīt nevis gluteus maximus, kas ir visiem zināms, lielais sēžas muskuls. Pasaka vēlreiz to. Gluteus maximus, tad ir gluteus medius un gluteus minimus. Tātad cilvēki trenē, viņi trenē un zina, kā trenēt maximus lielo. Jā. Bet es gribu parunāt par medius. Nu, un arī minimus. Tas ir kā santieri, kā gūža. Gūžas, jā, sēžas, gūžas, vidējais un mazais muskulis. Jā, un viņi pilda tādu iegurņa stabilizējošu funkciju. Šeit mēs pārējām uz šo attēlu, mēs redzam. Ja muskulis medius ir vājš, tad cilvēks iet un viņam ļodzās mugura. Uz vienu, uz otru pusi. Aha. Uz vienu, uz otru, tas būtu vairāk, tas būtu mazāk. Mugurkauls tiek kaut kā deformēts? Cieši mugurkauls. Cieši mugurkauls. Rodas muguras sāpes, kā arī ar laiku cieši gūžas locītavu. Jo šis muskulis parasti viņš ir vājš un sāpīgs. Tas ir kā viņš ir pārstrādājies. Un tad slodzes uzņemās saites un kauli un artrīts un endoproteize. Nu, tas, tas ir tā. Nu, lūk, un vizuāli tas apmēram varētu izstīties šādi. Lūk, kur nav gluteus medius attīstīts un nekur viņš ir attīstīts. Tas kā ieliekums? Jā, Gurnā ir tā kā tāds ieliekums. Jā, un es, kad nu, vērtēju cilvēks un strādāju viņiem, es uzreiz ieraugu. Jā, es ieraugu, jo es visu ķermeni kopumā skatos un šis ir būtisks tāds moments. Principā, pie spoguļa nostājoties, vajag pavērot sevi. Jā, pasties, vai tev ir. Rūp sakot caurums. Sānā ieliekums. Jā, tā kā gūžs tāds ieliekums. Nu, lūk, tātad stabilizē iegurni, mugurkaulu veselību, kājas arī ceļu locītavas, jā, nostabilizē, lai kājas neiet viens otru pusi, jo, kad cilvēkiem ir šī te problēma, rodas tāds, viņš ir vājš gluteus medius, viņam saīsinās tāds piriformis, un var redzēt gaitā, ka pēdas virzās uz āru. Nevis taisni cilvēks iet pēdas, bet uz āru. Tas pēdas tā kā kompensē kaut ko grib, jā? Kaut ko grib. Tas ir tas gurna muskulis, cits kompensē, viņš savalkās un rodas išies. Nu, kad sēžas nervs iekrasums ir. Jā. Tā kā es varu parādīt, kā tātad jāvingro. Jāvingro, nav citu variantu. Nu, kā? Nu, šeit mums ir vienkārši veids kā bez inventāra. Šo var darīt visās vecumgrupās. Tā esi tu, jā? Jā, tā esmu mēs. Okay. O visās vecumgrupās, teiksim, 20 atkārtojumu. Sunim tur nekas neinteresēja šobrīd. Sunim atpūšās, jā. Šis ir grūtāks veids ar gumiju. Nofiksējam pa vidu augststilbiem un veram vaļā. Un šeit visu laiku sasprindzinam sēžu augšā. Mēs turam monētu. Bet cik ilgu laiku ziņā šo vajag darīt tik dienas? Nu, 10 minūtes, stundu? 20 atkārtojumi, 20 reizes pats lēt, 3 piegājieni ir ideāli. Var arī divus, bet es apsveikšu katru, kurš vienkārši aktivizēs un sāks vispār tos muskuļus sajust. Jo galvenais jau ir vielmaiņa asinsrita, un šis ir stāvus pozīcijā. Kas ir svarīgi? Ceļi, lai skatās uz āru, nevis šitā ten uz iekšu. Tad bojā meniskus un ceļu saites jāturi. Aigar, to es darīšu noteikti treniņu šito ar gumiņu. Ja? Tas ir strādāts. Šitas ļoti daudz, ar šitām gumijām, teiksim, mēs daudz dodam jauniešiem un vingrinājumi. Gan šitie sāniskie, gan arī, teiksim, uz mugurām guļot. Tagad tu vēl varēsi pateikt viņiem, kāpēc tas ir jādara. Jā, pateiks, jūs nedeformēsies. Man, zin kā, es bišķiņ tā vat šito tēmu. Bet es nezinu, es vienkārši tagad tā saprotot un skatoties, es gribu vienkārši izprast, jo savreiz arī tā jocīgi un dīvaini, tomēr mēs hokejisti esam gājuši un trenējušies daudz tādām lietām, tomēr svaru zālēs viss, bet es tagad skatos ļoti daudziem mūsu, tieksim, tā vecās paudzes spēlētājiem tiek taisītas gūžu operācijas. Jā. Nu, lūk. Gūžu operācijas. Tad nav bijis kaut kas pareizi, bet no otras puses profesionālais sports. Nu, ot, un tagad, jā, un tas arī tagad tā, nu, ot, liek aizdomāties, kur ir pielaistas kļūdas laikam, vai, teiksim, kas nav pareizi darīts. Jā. Nu, lūk, tas, ka tie muskuļi, ne, profesionāliem sportistiem, viņi ir attīstīti, bet vēl joprojām nospriegoti, savilkti.
Mm-hmm. Viņi nevar būt celti, bet obligāti ir jāstiepī. Un prostatas sporta atjaunošanās, asinsrite. Jo, ja viņi būs tur savilkti, saspringti, noslogoti, viņi visi stiprinās pie gūžas kakliņa. Mm-hmm. Cietīs kauls, atkal vēlreiz artrītis, kaula iekaisums, plēš un vajag operāciju. Tā kā ne tikai spēku, bet arī lokanību ir jāattīst. Un pievēršam tam uzmanību. Jā. Jā. Jā, paldies, Agnete. Super! Esi aktīvs! Iepērcies megango.lv! Hokeja čempionāts ir klāt 48 spēles tiešraidē. Kanālā 360 TV un īpašajā kanālā 360 TV hokejs. Un, protams, hokeja studijas katru vakaru. Izbaudām šo spēli!